Pasaules gals. Kā jau sacīju, pieteikumā divkalpojumā man ir 5 sliktas ziņas un 5 labas ziņas. Ar ko sāk? Parasti, kā jūs zināt, sāk ar sliktajām ziņām, vai ne? Taču pirms uzskaitīt sliktās un labās ziņas, es domāju, nebūtu slikti vai būtu labi, vispirms noskaidrot, par ko tad mēs īsti šovakar runāsim. Proti, ko mēs domājam ar šo vārdu salikumu pasaules gals? Vai arī Bībele runā par pasaules galu? Ja jā, tad kādus jēdzienus Bībele liek? Un ko tā vēlas caur šiem jēdzieniem pateikt tiem, kuri to lasa? Es domāju, ja mēs tā godīgi iedziļinātos savos priekšstatos par šo tēmu, mēs atklātu, ka patiesībā mūsu galvās ir diezgan liels juceklis. Man ir aizdomas. Tā lielākai daļai cilvēku galvās ir diezgan liels juceklis. Bībeles teksti, visādi stāsti un romāni, gleznas un zīmējumi, kinofilmas, datorspēles, dzirdētais kaut kur, kāds kaut ko stāstījis, kaut kur izlasīts, kaut kas izfantazēts. Es domāju, tas viss mūsos ir radījis ļoti dažādus, dramatiskus, spilgtus un vienlaikus pretrunīgus un līdz galam neskaidrus priekšstatus par šo tēmu pasaules galu. Kristīgā vidē, kad mēs domājam par pasaules galu, manuprāt, mēs visbiežāk domājam par 4 lietām. Tā pirmā ir visa esošā, visa pastāvošā beigas. Tas ir pirmais, kas mums nāk prātā. Viss reiz pārstās eksistēt. Turklāt tās beigas pienāks caur kaut kādām briesmām, pārbaudījumiem, visādām bēdām. Jo tas ir kā mēs tā apmēram no Bībeles atceramies. Jūs zinat tos tekstus. Tanī laikā būs tādas lielas bērnas, kādas nav bijušas no paša sākuma. Kopš Dievs pasauli radīs līdz šim, un kāda arī vairs nebūs. Tanīs dienās pēc tām bērnām saule aptumšosies, mēnesis nedos savu spīdumu, un zvaigznes gridīs no debesīm, un debesu stiprums sakustēsies. Pirmā debesis un pirmā zeme bija zudusi, un jūras vairs nav. Tie teksti ir dramatiski par to, kāds tas pasaules gals izskatās. Mēs domājam šajā kontekstā par Kristus otrreizēju atnākšanu. Tad redzēs cilvēka dēlu nākam padebesīs ar lielu spēku un godību, un kad viņš sūtīs savus eņģeļus un sapulcinās savus izredzētos no 4 vējiem, no zemes gala līdz debes galam, kā zibens izšaujas no rīta puses un atspīd līdz vakara pusē, tā būs arī cilvēka dēla atnākšana. Tā mēs lasām Mateja evaņģēlijā. Trešā lieta, par ko mēs šajā kontekstā parasti domājam, ir vērtējuma izdarīšana, jeb tiesa, citiem vārdiem. Divi būs laukā, vienu pieņems, otru atmetīs. Divi mals dzirnavās, vienu pieņems, otru atmetīs. Kad cilvēka dēls nāks savā godībā un visi eņģeļi līdz ar viņu, tad viņš sēdēs uz savu godības krēslu un visas tautas tiks sapulcētas viņa priekšā. Un viņš tās šķirs, kā gan šķir āvis no āžiem, un liks āvis pa labo roku un āžus pa kreiso roku. Un visbeidzot, mēs domājam šajā kontekstā par kādas jaunas esības izveidošanos. Es redzēju jaunas debesis un jaunu zemi. Nebrīnieties par to, jo nāk stunda, kad visi, kas ir kapos, dzirdēs viņa balsi un nāks ārā. Tie, kas labu darījuši, lai celtos augšām dzīvībai, bet tie, kas ļaunu darījuši, lai celtos augšām sodam. Šīs 4 tēmas – visa esošā beigas, Kristus otrā atnākšana, tiesa
un jaunā esība. Tas ir, kas mūsu galvās tur rosās, kad mēs dzirdam vārdu salikumu pasaules gals. Un kā nu pat konstatējām, Bībele visu šos notikumus apraksta, lietojot ļoti konkrētus, viegli vizualizējamus tēlus un simbolus. Un tāpēc nav brīnums, ka cilvēkam allaži ir bijusi vēlme šos aprakstus iedomāties tādā burtiskā veidā. Nu, mums ir neskaitāmi no vēstures zināmi renesanses laikmeta mākslinieku darbi, kur savās gleznās līdz pat vissīkākām detaļām tur ir uzgleznojuši un attēlojuši visas tās mocības, visas tās šausmas, tos eņģeļus, tos dēmonus, nu, tur līdz smalkumiem. Bet ne jau tikai tur renesanses māksla vai viduslaiku leģendas ir gājušas šo reālismu ceļu. Arī mūsdienās, kā jūs zinat, ja jūs aiziet uz kādu Hollywoodas filmu, šī izklaides industrija mūsdienās pelna miljardus. Miljardus pelna, ražojot katastrofu un fantastikas žanra filmus. Par to, kā iet bojā visa cilvēce vai visa planēta. Par to, kā citplanētieši te mūs apdraud. Par vampīriem, dēmoniem, eņģeļiem un viņu savstarpējām cīņām. To visu mēs skatāmies Hollywoodas filmās ļoti realistiski atveidotus un mums parādītus. Un kaut kas mūsos noreaģē uz šīm filmām vai datorspēlēm gluži tāpat, kā iepriekšējās paaudzes iespaidojās, piemēram, no Jāņa atklāsmes grāmatas tēliem. Ja jūs palasat Jāņa atklāsmes grāmatu, viņa nav sliktāka par Hollywoodas filmu. Ja, tur mūsu fantāzija var griezties pilnos apgriezienos, mēs varam iztēloties tos apmērus, par kādiem runā Jāņa atklāsmes grāmata. Manuprāt, domājot par šīm tēmām, par šīm pasaules gala lielajām tēmām, visa esošā bojāja, Kristus atnākšana, tiesa un jauna dzīve, mums būtu jāpamana, un jāzina, un jāapzinās, un jāierauga, ka patiesībā tām visām ir iespējams visnotaļ plašs skaidrojumu spektrs. Sākot no ļoti burtiskas, ļoti materialistiskas procesu izpratnes, un beidzot ar notikumu nematerialistisku, ļoti, ļoti simbolisku interpretāciju. Ļoti plašs ir šis skaidrojums spektrs. Un kurā spektrā mēs katrs atrodamies, nu, to mēs droši vien tikai nojaušam. Vai sāktu nojaust, ja mēs par šīm tēmām sāktu vairāk runāt un tajās mazliet iedziļināties. Tāpēc es gribētu kopā ar jums šīm četrām tēmām ātri iziet cauri un paskatīties, kas tad ir tas plašais interpretācijas spektrs. Nu, piemēram, pirmā tēma, ka viss aizies bojā. Visa esošā gals. Jā, Bībele lieto šādus izteiksmes veidus. Vārdus, tēlus, arī pats literārais žanrs Bībelē. Ir tāds, kuru var izlasīt un saprast ļoti, ļoti burtiski. Saule un mēnesis aptumšosies. Nu, mēs zinām, kas ir saules aptumsums un mēnesis. Nesen kaut kad tas tās esot bijis. Zvaigznes kritīšot. Cilvēki ies bojā. Uguns visu sadedzinās. Nu, mēs zinām, ko tas nozīmē reālajā dzīvē. To lasot, nu, nevar nedomāt par šīs redzamās fiziskās pasaules bojājai. Un tad tā tālākā interpretācija jau būs atkarīga no mūsu fantāzijas krāšņuma, tā sakot, un apjoma. Un tad mēs tā iedomājamies. Nu, ļoti iespējams varbūt pārstās eksistēt viss visums. Nu, viss arī ieskaitot zemeslodi, viss ies bojā. Planēta, saules sistēma, galaktikas, vienkārši viss pārstās eksistēt. Ja mūsu fantāzija ir pieticīgāka, varbūt mēs
paliekam tikai pie zemes apjoma, pie zemes apmēriem. Un iedomājamies, nu, varbūt neies bojā viss universs, bet nu, notiks kaut kāda tikai ekoloģiska katastrofa. Un izzudīs šī ekosistēma. Nu, tā ir skaitā cilvēks. Kā savulaik dinozauri izzuda, nu, pārējie tad turpināja dzīvot. Nu, varbūt notiks kaut kas, kā rezultātā izzudīs cilvēks. Dzīvnieki turpinās skraidīt, cilvēki vairs nebūs. Varbūt tas būs kaut kas ļoti straujišs process, tāds visaptverošs, tur tiešām kaut kāds kosmiskais sprādziens un visam ir beigas. Varbūt tas ir kaut kas, kas norisināsies ļoti lēnām un pakāpeniski, tā kā visādās filmās, kuras stāsta par epidēmijām un vēl kaut ko, tur cilvēki lēnām mirst un skaties nomirst pēdējais cilvēks uz planētu. Ja, viss, pasākums beidzies. Jūs zināt, ka Amerikā, piemēram, ir diezgan daudz cilvēki, kuri visā nopietnībā gaida un gatavojas pasaules galam. Kādu laiku atpakaļ skatījos kādu kanālu, kur rādīja tādu dokumentālu filmu sēriju par šiem cilvēkiem. Kāds tur piebāž pilnu māju ar konzerviem, piemēram. Ja? Tur viss viņam ir piebāsts. Pagrabi, pagultes, aizskapis, aizdurvis, viss ir piebāsts ar pārtika, ar konzerviem, ar visu. Kāds tur kalnos ir izbūvējis bunkuru, kur uzdevums tur ir atomkaru izturēt un radiācijas un vēl kaut ko. Kāds iegādājas ķīmiskos spectērpus, kāds iegādājas šaujamos. Pagabēt, ja runa ir par pasaules galu, tad ko viņam līdzēs tie viņa konzervi, vai ko viņam līdzēs tas viņa ķīmiskais tērps, ja pasauli iesbojā. Un tad ir skaidrs, ka šie cilvēki patiesībā gatavojas vai domā nu, par tādu vidēja līmeņa katastrofu, nu, ka tur kaut kur uzsprāks varbūt kaut kāda atombumba, vai tur kaut kur notiks kaut kādi plūdi, vai tur kaut kur notiks kaut kāda katastrofa, kā rezultātā varbūt sabruks sabiedriskā kārtība, kādu mēs to zinām, tur veikalos neko nevarēs dabūt, tur cilvēki tur siros apkārt šaus viens otru nost, respektīvi viņi domā par tādu krietni zemāka līmeņa katastrofu. Un te mēs piepieši nonākam pie atziņas, ka pasaules gals nu varbūt arī nenozīmē burtiski visu pasaules galu, nu, visas pasaules galu, bet pasaules, kādu mēs to pazīstam. Jo mēs jau arī taču pasauli nespējam aptvert visā visumā, visā pilnībā, mēs pazīstam kaut kādu gabaliņu no pasaules. Un varbūt runa ir par šo mūsu gabaliņu. Varbūt tas ir tas, par ko runā Bībele, ka šis mums zināmais pasaules gabaliņš aizies bojā un nebūs vairs tāds, kāds tas ir bijis līdz šim mūsu saprašanā. Lūk, tātad šī interpretācija vairs nav tik burtiska, vairs nav tik visaptveroša, bet ir sašaurinājusies un kļūst jau mazliet simboliskāk. Vēl vairāk, varbūt tas, par ko runā Bībele un īpaši Jāņa atklāsmes grāmata, varbūt vispār nav jāsaprot burtiski. Varbūt tur ir runa par kādām garīgām norisēm cilvēkā. Varbūt ir runa par vecās domāšanas, uztveres, pārliecības beigām un nevis fiziskās realitātes beigām. Kā jūs iespējams zināt, pēc dažām dienām būs kādi svētki? Helovīns, jā, Helovīns lieliski iedrās šajā pasaules gala interpretācijā, jo tur viss staigā visādās šausmu maskās un tā tālāk, bet es nebiju gluži domājis Helovīnu. Reformācijas diena. Tik reliģiskus svētkus es biju domājis, ja, tik luteriskus svētkus. Ja. Ticības atjaunošanas svētki, ja, draugi, 31. Oktobris, reformācijas diena. Ticības atjaunošanas svētki. Sākoties reformācijas laika pārmaiņām, toreiz 16. Gadsimta pirmajā pusē,
Toreiz ļoti iespējams daudziem cilvēkiem radās sajūta, ka ir klāt pasaules gals. Kāpēc? Cilvēki kļūst nepaklausīgi varām, cilvēki saceļas pret baznīcas autoritāti, cilvēki paši mēģina lasīt un skaidrot Bībeli, dara to šķietam aplamā un nepieņemamā veidā, ignorē gadsimtiem gadu tūkstošiem uzkrātas un mantotas no paaudzes paaudzē tradīcijas, kur vēl var būt sliktāk. Ir vienkārši pasaules gals. Ja? Tā sajūta, es domāju, cilvēkiem varēja būt ļoti, ļoti dramatiski un sāsināta. Un patiešām vēsture rāda, ka reformācijas laikmetu pavadīja neskaitāmas kontroverses, cīņas, kari, mazāki, lielāki. Ik pa laikam tur pretējās puses panāk kaut kādu vienošanos, kaut kādu izlīgumu. Taču patiesībā tas 16. Gadsimta sākumā, 1500. Sākumā gadi, tas lielais pārmaiņu laiks īstenībā beidzās tikai 17. Gadsimta, nu jāsaka otrajā pusē, pēc 100, pat 150 un vairāk gadiem. Noslēdzās tas laikmets, tas pārejas laikmets noslēdzās ar 30 gadu karu, kad visa Eiropa bija ierauta 30 gadus vienās nepārtrauktās cīņās un savstarpējos karos. Vācija zaudēja, piemēram, trešdaļu savu iedzīvotāju. Trešo daļu. Tie bija prātam neaptverami milzīgi postījumi. Ar ko noslēdzās reformācijas laikmets, lūk, 150 gadus vēlāk. Tā rezultātā rietumu kristietība izgājusi cauri milzīgām pārmaiņām, gan ideiski, gan politiski, rietumu kristietība bija iemantojusi jaunu identitāti. Jaunu identitāti. Uz kuras bāzes mēs joprojām šodien dzīvojam. Un rezultātā piedzima ideja par reliģijas brīvību, jeb daudzveidību. Proti ticības brīvība, es drīkstu ticēt, kam es gribu. Un neviens man nedrīkst to aizliegt, neviens man nedrīkst piespiest. Reliģijas brīvība, domas brīvība, idejas brīvība. Tā piedzima toreiz un tika izkarota toreiz. Tas ir šodien kaut kas ļoti pašsaprotams, tas nebija absolūti tāds tolaik. Kamēr tas notikās, lai tas notiktos, tās bija milzīgas dramatiskas pārmaiņas. Varētu teikt tā, pirms reformācijas un pēc reformācijas pasauli bija divas dažādas. Tās bija divas dažādas pasaules. Ja cilvēku no 16. Gadsimta sākuma pārcelt uz 17. Gadsimta beigām, viņš būtu apjuts. Viņš nevarētu saprast, kur viņš ir nonācis. Tā nav pasaule, kādai tai ir jābūt. Redziet, judaismā tiek lietoti tādi divi jēdzieni, kurus šad un tad mēs iespējams mūsu draudzē un dažādās lekcijās vai sprediķos esam dzirdējuši. Judaismā tiek lietoti jēdzieni haolam hazē, laiks tagadējais. Šis laiks, kur es pat laban dzīvoju. Un haolam habā, laiks nākošais, laiks, kas vēl nāk. Laiks, kas vēl tuvojas. Šie abi jēdzieni runā tieši par to. Mēs cilvēki dzīvojam un apzināmies savu dzīvi šodienā. Un tā mūsu dzīve ir tāda, kāda tā ir. Ar saviem apdraudējumiem, ar savu postu kaut kādu, ar ļaunumu, ar grūtībām, ar kļūdām, ar visādām netaisnībām. Tā ir tāda, kāpēc? Jo mēs esam tādi, kādi mēs esam. Tajā skaitā ar savu domāšanu, ar savu attieksmi, ar savu pārliecību, ar savām vērtībām. Mēs esam tādi, un tāda ir mūsu dzīve šeit, tagad, laikā, šajā, tagadējā laikā. Taču kaut kur tur
Un kaut kad tad, tur priekšā ir tāds laiks, kas būs citādāks. Labāks, drošāks, mierīgāks, taisnīgāks. Un arī mēs paši tur un tad būsim citādāki. Savā domāšanā, savā attieksmē, savā pārliecībā, savās vērtībās. Bet redziet, tā kā laiks plūst uz priekšu nepārtraukti, tas ir nepārtraukts plūdums. Tad no šī redzes punkta, kurā es šobrīd atrodos un kurā mēs visi atrodamies, ir neiespējami pamanīt vai atzīmēt kaut kādu robežlīniju, kur varētu teikt, o, nu pat mēs pārlecām tajā laikā. Nē, mēs visu laiku esam šajā laikā, jo mēs visu laiku šodien dzīvojam. Un varētu teikt, es visu laiku esmu šeit, un tas laiks visu laiku ir man priekšā. Cilvēks vienmēr dzīvo laikā tagadējā un vienmēr ilgojas pēc laika nākamā. Un redziet, tas, kas ir taisnība attiecībā uz sabiedrību kopumā, tas tāpat ir ar atsevišķo indivīdu. Ne tikai sabiedrība kopumā, bet arī es kā atsevišķais indivīds. Jo mēs katrs kā atsevišķais indivīds veidojam to sabiedrību, kurā mēs dzīvojam. Un arī mēs katrs pats personīgi izejam cauri noteiktiem attīstības posmiem. Arī mēs katrs personīgi piedzīvojam kaut kādu attīstību savā domāšanā, savā attieksmē, savā pārliecībā, savās vērtībās. Es pieņemu, ka tādi, kādi mēs bijām pirms gadiem 20, 30, kāds no kuram ir tas mūža garums, es ceru, ka mēs esam piefiksējuši kaut kādas izmaiņas sevī, ka kaut kas mūsos ir mainījies, un es ceru uz labo pusi. Dažkārt šīs izmaiņas notiek ļoti strauji, un mēs paši varam tikai elpu aizturējuši brīnīties, kādā ātrumā ar mani notiek pārmaiņas manā dzīvē. Visbiežāk tas notiek kaut kādu dramatisku notikumu rezultātā. Tas ir tas, kas mani satricina un izsit no mana ikdienišķā līdzsvara. Bet dažkārt šie procesi mūsos notiek ļoti lēni, un tos pat tu nevar pamanīt. Tu pat nevar pateikt, kur bija tā robeža līnija, tu vienkārši attopies, jā, es jau tā kādu laiku vairs nedomāju. Es jau tā kādu laiku vairs nedzīvoju. Es atceros, es tā domāju pirms gadiem pieciem, bet šodien nē, šodien es domāju pilnīgi citādāk. Bet kurā brīdī notika pārmaiņa? Es pat vairs to nevaru pateikt. Vienkārši es jūtu, es esmu citādāks. Tad lūk, draugi, viena no pasaules gala, no pasaules gala interpretācijām paredz, ka Bībeles teksti runā patiesībā nevis par fiziskās pasaules bojāju, bet tie runā par tik radikālu priekšstatu maiņu pašā cilvēkā, individā, un vēlāk, protams, arī sabiedrībā kopumā. Nu, ja mēs būtu sabiedrība visa, un mani priekšstati mainītos, tad jūs skatītos uz mani kā uz kaut kādu dīvaini, kura priekšstati nesakrīt ar visiem pārējiem. Bet tad vien dienu vēl kāda priekšstati mainās, kļūst līdzīgi manējiem, vēl kāda, un skaties, visa sabiedrība ir mainījusi savu viedokli. Šis viedoklis mainās man kā individam un ar laiku mainās arī sabiedrībai. Tad lūk, Bībele varbūt nerunā par to, ka kaut kas beidz pastāvēt fiziski, bet tā runā par tik radikālu priekšstatu maiņu, ka to var aprakstīt tikai lietojot tos dramatiskos tēlus un salīdzinājumus. Mēs esam dzirdējuši daudzus tādus tekstus jaunajā derībā. Viens no tādiem Jāņa evaņģēlija 5. Nodaļā. Paties es jums saku, nāk stunda un viņa ir jau klāt, kad mirušie dzirdēs Dieva dēla balsi un kas būs dzirdējuši dzīvos.
To Jēzus saka uz saviem klausītājiem, kuri tajā brīdī stāv viņam blakus. Viņš saka, nāk stunda un ir jau klāt, kad mirušie dzirdēs Dieva dēla balsi un kas būs dzirdējuši dzīvos. Viņš nerunā par to, ka tajā brīdī kaut kur no zemes līdīs ārā zombijiem līdzīgi radījumi un atdzīvosies. Viņš runā par to, ka cilvēki garīgā nozīmē bija miruši, bet izdzirdējuši evaņģēlī vēsti, kļūst dzīvi. Par to liecina arī ļoti, manuprāt, bieži citētais teksts no Efeziešu vēstules. Arī jūs bijāt miruši savos pārkāpumos un grēkos, kuros reiz dzīvojāt. Bet Dievs, būdams bagāts žēlastībā, savā lielajā mīlestībā, ar ko viņš mūs ir mīlējis, arī mūs, kas savos pārkāpumos bijām miruši, darīs dzīvus līdz ar Kristu. Citiem vārdiem, nomiršanas un piedzimšanas metaforas ir ļoti izplatītas jaunajā derībā, lai aprakstītu tieši garīgo pieredzi. Pārmaiņas cilvēkā, kas ved pie domāšanas, valodas un beigbeigās rīcības maiņas. Vecā pasaule iet bojā. Vecais cilvēks mirst, top kaut kas jauns. Kaut kas, kas nav bijis līdz šim. Kaut kas, ko tu neesi pazinis nemaz. Tu esi pazinis vienu, tas mirst. Top kaut kas jauns. Tā mēs, piemēram, varam domāt par visa esošā bojā eju, par tiem dramatiskajiem tēliem. Varbūt runa ir par mūsu iekšējo garīgo pasauli un nevis par ārējo fizisko. Kas attiecas uz Kristus otrreizējo atnākšanu? Mēs zinām, Jēzus atnāca pirmo reizi, un viņa pirmā atnākšana ir aprakstīta Ziemassvētku stāstos. Kā viņš piedzima, kā mazs bērniņš Bētlemē. Tas, ko Bībele mēģina pateikt, ka Jēzus bija cilvēks. Viņš piedzima kā cilvēks. Jā, mēs zinām, Pāvils raksta, Kristus ir neredzamā Dieva attēls. Jēzu no Nāceretes atklājas ir piedzīvojama paša Dieva klātbūtne un paša Dieva pilnība, bet Bībele nepārprotami liecina, Jēzus bija cilvēks. Viņš piedzima kā cilvēks, viņš dzīvoja kā cilvēks, viņš nomira kā cilvēks. Sāpēs nomira pie krusta, izmisumā nomira. Mans Dievs, kāpēc tu mani esi atstājis? Tās bija sāpes un tas bija izmisums. Jēzus bija cilvēks. Un viņa pirmā atnākšana līdz ar to bija kā cilvēkam ļoti ierobežota laikā un telpā. Viņa atnākšana, pirmo atnākšanu, pamanīja, kas Marija, neapšaubāmi, Jāzeps, kaut kādi ganiņi. Visas Jēzus dzīves laikā viņu dzirdēja cik simti, tūkstoši varbūt. Tur evaņģēlija runā, tur vienā reizē 4000 tika pāēdināt, otrā reizē, labi, kaut vai 10 000. 10 000 cilvēku dzirdēja Jēzu viņa dzīves laikā. Kas tas ir uz visas pasaules iedzīvotāja fona? Ļoti limitēta, ļoti ierobežota šī viņa pirmā atnākšana. Pēc vasaras svētkiem, šī notikuma, par kuru lasām apustuļu darbu grāmatā, Jēzus sekotāji pārliecinājās, ka pēc vasaras svētkiem Kristus pieredzes piedzīvošanai vairs nav praktiski nekāda ierobežojuma. Nu tikai tik, cik viņi paši, apustuļi un mācekļi, būs gatavi iet pasaulē un sludināt un stāstīt, ko bija redzējuši, dzirdējuši un piedzīvojuši. Ja viņi to darīs, ja viņi ies un sludinās, Kristus pieredze piedzīvot, tur nebūs nekāda ierobežojuma. Pienāks tāds brīdis, par to viņi bija pārliecināti, ka pretēji Kristus pirmai atnākšanai, kas bija ļoti limitēta un ierobežota, pienāks tāds brīdis,
kad Kristus pieredzes piedzīvošanai nebūs nekādu šķēršu. To neierobežos ne laiks, ne telpa. Lūk, tā būs viņa otrā atnākšana. Pirmā bija miesā, fiziski, šauri, ierobežoti, otrā atnākšana, bez jebkāda ierobežojuma. Bet kāds būs šīs atnākšanas raksturs? Kāda būs būtība Kristus otrai atnākšanai? Viņš pats saka kādā vietā. Pielūkojiet, ka neviens jūs nepieviļ. Jo tad daudzi nāks manā vārdā un sacīs, es esmu Kristus. Un tie pievils daudzus. Ja tad, kas jums sacīs, redzi, še ir Kristus, vai tur, tad neticiet. Tāpēc, kad tie jums teiks, redzi, viņš ir tuksnesī, tad neizeiet ārā. Redzi, viņš ir kambaros, tad neticiet. Jo kā zibens izšaujas no rīta puses un atspīd līdz vakara pusei, tā būs arī cilvēka dēla atnākšana. Un redziet, draugi, viens no skaidrojumiem ir tāds, ka Kristus atnākšana un parādīšanās šī otraizējā nav fiziskas dabas, tā nav fiziska iemiesojuma, tai nav materiāla rakstura. Tas nebūs kāds konkrēts tēls vai cilvēks kaut kādā veidolā, pie kura tad būs jāiet tagad visiem citiem, lai viņu satiktu un viņu piedzīvotu. Jo jebkura tāda pieredze būs atkal ļoti ierobežojoši. Nezinu, vai esat dzirdējuši, nu gan jau esat. Sibīrijā ir saules pilsēta, kurā var sastapt Kristu. Ja jūs gribat sastapt Kristu, ir jābrauc uz turieni. Tur ir vīrs vārdā Visarions. Ja? Izbijis milicis, īstajā vārdā Sergejs Torops. Ja? Viņš saka, es esmu Kristus. Tur viens tāds ir. Ja gribam sastapt Kristu, jābrauc uz turieni. Nu, baigi tālu. Nu, ierobežojoši. Ilgi jābrauc, biļetes dārgi maksā, vīzes vajag uz Krieviju, pār visai Krievijai jādodas. Nu, viņš tur ir. Ja? Kristus otrā atnākšana notiek tad, kad cilvēks, jebkurš cilvēks, jebkurā vietā, jebkurā laikā, kad cilvēks piedzīvo Kristus klātbūtni. Tā ir Kristus otrā atnākšana, kad jebkurš cilvēks, jebkurā laikā, jebkurā vietā piedzīvo savā dzīvē Kristus klātbūtni. Kā rezultātā šī cilvēka vecā domāšana, valoda un rīcība mainās. Un cilvēks lēnām, pamazām mācās raudzīties uz pasauli ar Kristus acīm. Kristus apziņa, ja tā varētu sacīt, kļūst par cilvēka apziņu. Kad Pāvils rakstīja galatiešiem, līdz ar Kristu esmu krustā sists, bet nu nedzīvoju es, bet manī dzīvo Kristus. Pāvils nerunāja par fizioloģisku norisi, viņš nerunāja par bioloģisku pieredzi, viņš runāja par garīgu pieredzi. Kristus manī un es viņā. Garīga pieredze. Un turklāt Pāvils labi apzinājās, ka viņam, Pāvilam, kā šim atsevišķajam cilvēkam, tas būs process visas dzīves garumā. Mums katram, kā viņš rakstīja efeziešiem, mums katram ir jāatmet vecais cilvēks, kas savu kārību pievilciet bojā, un jāatjaunojas savā sirdsprātā, un jāapģērbi jaunais cilvēks, kas radīts pēc Dieva patiesā taisnībā un svētumā. Tad lūk šis process, vecā cilvēka atmešana, atjaunošanās sirdsprātā, jaunā cilvēka uzģērbšana, tas var nebūt viegls process, jo būs jāiet cauri dažādām krīzēm, dažādām miršanas un atsacīšanās fāzēm. No kaut kā vecā būs jāatvadās, no vecajiem ieradumiem,
no vecās domāšanas, no vecajiem priekšstatiem, no visa, kas ir bijis līdz šim pazīstams, ērts, izdevīgs un tā tālāk. No tā būs jāatvadās. Tas nebūs viegli. Skatīsimies tā kā ebreju uz Ēģipti, uz gaļas podiem ar tādām lielām acīm un domāsim, cik labi tur toreiz tomēr bija. Ja? Bet mēs zinām, un Pāvils te pauž savu pārliecību, ka tiem, kas mīl Dievu, visas lietas nāk par labu. Tāpēc, ka tie pēc viņa mūžīgā nodoma ir aicināti. Jo kurus viņš sākumā nozīmējis, tos viņš nolēmis darīt līdzīgus sava dēla tēlam. Pamanīsim šeit radīšanas un pestīšanas virsuzdevumu. Cilvēkam ir jākļūst līdzīgam dēla tēlam. Vēl vairāk, ne tikai cilvēkam ir jākļūst līdzīgam dēla tēlam, visa radība, kā Pāvils raksta romiešiem, ilgodamās gaida to dienu, kad Dieva bērni parādīsies savā godībā. Citiem vārdiem sakot, Kristus otrā atnākšana. Līdzīgi kā Dieva valstība, kas patiesībā ir sinonīma. Jēdzieni Kristus un Dieva valstība ir sinonīma. Tas ir viens un tas pats. Kristus otrā atnākšana lēnām tuvojas un lēnām piepildās. No viena cilvēka pie nākamā, no viena cilvēka pie nākamā, no viena cilvēka pie nākamā, līdz sasniegs kādā brīdī to kritisko robežu, kad piepeša visa esība atskārtīs, Kristus ir atnācis. Viņa klātbūtne ir pilnīga kļuvusi. Vienkārši visa esība to vienā brīdī aptver. Mēs esam Kristus klātbūtnē. Viņš ir mūsos, mēs esam viņā. Tā, manuprāt, ir Kristus otrā atnākšana. Nevis notikums šauri laikā un telpā un kaut kādā materiālā procesā iespiests, bet Kristus otrā atnākšana kā garīgs process un norise, kas iet no viena cilvēka pie nākamā, no viena pie nākamā līdz sasniedz visu esību. Tātad, pasaules gals ļoti iespējams nevis fiziskās pasaules bojāja, bet mūsu domāšanas bojāja, mūsu vecā cilvēka, garīgā cilvēka miršana, jauna cilvēka piedzimšana, Kristus atnākšana manā apziņā, manā dzīvē, Kristus klātbūtnes aizvien lielāk iemiesošanās. Bet, kā jau teicu, tas nav viegli, jo notiek caur tiesu. Tiesa, šis jēdziens tur vēl visur vīd tajās rakstuvietās, tajā mūsu domāšanā. Pie pasaules gala piederās tiesa. Iespējams atkal esam dzirdējuši nereizi vien, ka jaunās derības vārds tiesa ir grieķu vārds krisis, krīze, kā mēs jau dzirdam. Tas to primāri nozīmē – krīze. Pārbaudījums. Tā ir tiesa. Tas ir tas tiesas mirklis, tiesas process. Tā ir krīze un pārbaudījums, kuram mēs ejam cauri. Tad lūk, tas tā ir. Cilvēka atpestīšana. Pārmaiņas mūsos. Kļūšana līdzīgākiem Kristum. Notiek caur krīzēm. Kā gan citādi. Caur pārbaudījumiem. Neviens cilvēks nav no tā pasargāts, jeb, teiksim tā, jebkuram cilvēkam tam ir jāiet cauri. Jebkurš cilvēks vienā brīdī saprot, ka tas ir komplekts, diemžēl, priekš mums. Pozitīvas pārmaiņas un izaugsme bez krīzes nav iespējama pēc būtības. Un tāpēc garīgā nozīmē tiesas brīži mūsu dzīvē, mūsu esībā,
ir visi tie neskaitāmie notikumi, visas tās neskaitāmās situācijas, kurās mēs tiekam konfrontēti ar grēku, ar to mūsos apslēpto ļaunumu potenciālu. Un tas vienā brīdī izpaužās, un mēs tiekam konfrontēti ar to. Tā ir krīze, tā ir tiesas stunda, tas ir tiesas brīdis, priekš mums katra individuāli. Mēs tiekam konfrontēti ar tām visām ļaunuma izpausmēm mūsos. Kāpēc tas vispār ir iespējams? Tāpēc, ka mūsu dzīvēs ir parādījies jauns atskaites punkts. Ja nebūtu tā jaunā atskaites punkta, mēs pat nepamanītu, ka kaut kas nav kārtībā. Mēs turpinātu vienkārši savu ierasto dzīvi. Mēs tā vienmēr esam darījuši, tā daram un tā darīsim visticamāk. Ja kādam ir problēmas, pats vainīgs. Bet mēs piepeši sākām apjaust jaunu atskaites punktu. Paša Kristus klātbūtne. Viņa tuvums. Viņa sludinātais. Viņa iemiesotā vēsts. To mēs piepeši vienā brīdī izdzirdējām. To mēs atcerējāmies. Un tagad tā mūsu vajā. Nu, tā nāk mums līdzi. Tu nevar vairs no viņas tikt vaļā. Tu pēkšņi saproti, ka šobrīd tu izdarīji slikti. Tu pēkšņi saproti, tā nevajadzēja darīt. Tu pēkšņi saproti, tas bija stulbi. Tu pēkšņi saproti, tur es nodarīju pāri cilvēkam. Ir šis atskaites punkts. Kristus pie manis ir atnācis. Es sāku redzēt, man ir citi kritēriji. Vārds kritērijs arī ir saistīts ar vārdu. Krisis, krīze. Dievs savu dēlu nav sūtījis pasaulē, lai tas pasauli tiesātu, bet lai pasauli caur viņu tiktu glābta. Lasam Jāņa evaņģēlija 3. Nodaļas 17. Pantā. Divus pantus tālāk mēs lasam, šī ir tā tiesa, ka gaisma ir nākusi pasaulē, bet cilvēkiem tumsība ir bijusi mīļāka par gaismu. Dievs nav sūtījis savu dēlu, lai pasauli tiesātu, bet lai glābtu. Šī ir tā tiesa. Nav pretrunas, ir pretruna. Tad tiesās vai netiesās? Tad, ko tad Dievs grib? Kāpēc tad viņš sūtīs? Bet redziet, šajos teikumos nav pretrunas. Jo Dieva mērķis pie savas radības nav to notiesāt un nomocīt, tā sakot. Notiesāt un nomocīt. Nē, viņa mērķis pie savas radības ir darīt visu, lai piepildītu to ar vienotību, ar mīlestību, ar savu klātbūtni. Tas ir viņa mērķis. To viņš grib pie savas radības. Problēma ir mūsos. Mūsos notiek nepārtraukta maldīšanās pašiem sevī. Mēs nepārtraukt apmaldamies sevī. Neviena diena nepaiet, mēs esam apmaldījušies sevī. Mēs pēkšņi sakam stulbības, mēs daram sliktas lietas, mēs izturamies ļauni, mēs vēl kaut ko izdaram. Mēs to negribam, bet to izdaram, mēs to saprotam, bet vienalga mums sanāk, mēs nemitīgi maldamies paši sevī. Nu tad Dievs mums atklāja vienu nemainīgu mīlestības kritēriju. Tā kā tādu bāku varētu teikt. Viņš noliek bāku. Kristus ir bāka. Tas ir absolūti nemainīgs mīlestības, tas ir nemainīgs kritērijs. Vienkārši šī bāka. Un tajā brīdī notiek divas lietas. No vienas puses mēs ieraugam bāku, un no otras puses pēkšņi saprotam, aizta drēfē pilnīgi citā virzienā. Un tas, kas ir domāts kā tāds mīlestības kritērijs, kā lai palīdzētu, lai atvērtu man acis, tas, diemžēl, kļūst vienlaicīgi apsūdzošs kritērijs. Tas vienlaicīgi pēkšņi mani apsūdz, jo es redzu, es nedaru tā, kā vajadzētu. Bāka ir tur, es peldu tur. Rodas konflikts. Un tas trakākais ir tas, ka ja ir cilvēki, kuri ir nolēmuši iespītēties
kuri ir nolēmuši nocietināties līdz galam. Jā, tad savādā kārtā šis mīlestības kritērijs kļūst par šo cilvēku galējo spriedumu. Jo mīlestības klātbūtne šādam nocietinātam, ļaunam cilvēkam sagādā ciešanas. Patiesi ļauns un nocietinājies cilvēks viņam krīt uz nerviem mīlestības klātbūtne. Viņš viņu organiski nevar panest, viņš necieš. Tik viņš ir nocietinājies. Tā izraisa viņā nemieru, tā izraisa viņā naidu, protestu, agresiju. Un es domāju, ka beigās tomēr Augustīnam bija taisnība. Dievs nerada ļaunumu. Dievs nerada ļaunumu. Dievs rada labas lietas. Ļaunais ir vienkārši labo lietu iztrūkums. Pozitīvo lietu iztrūkums. Dievs rada labu. Tur, kur cilvēks ir nolēmis dzīvo tā, ka viņš no šī labā atsakās. Tur ir šis ļaunums, bet tas ir mūsu produkts, tā sakot. Un no vienas puses varētu teikt, Elles nav. Dievs nerada Elli. Elles nav. Dievs rada tikai labu un svētīgu eksistenci. Bet, diemžēl, viena daļa cilvēku šo labo un svētīgo nevar panest, nevar paciest. Viņam nepatīk tā labā un svētīgā eksistence. Un līdz ar to no otras puses Elle ir realitāte. Tikai viņa pastāv nevis kā tāda objektīva, nu kaut kāda vieta atkal vai telpa, kur Dievs tur ir izveidojis, tagad tur katls salicis tā skaistu uz uguns, tur, lai tad mestu tos grēcinieks iekšā, bet tā Elle pastāv cilvēkos. Tā Elle pastāv tajos cilvēkos, kuri negrib to labo, svētīgo, mīlestības pilno eksistenci. Elle pastāv cilvēku attieksmē pret Dievu radīto pasauli un pret Dievu pašu. Un tas trakums ir tad, kad šādi cilvēki sanāk kopā, nu tad tā Elle sāk ieņemt tādus ļoti redzamus apveidus. Visnotaļ taustāmu ietvaru, diemžēl. Bet citiem vārdiem sakot, tā tiesa ir tāpēc, ka gaisma ir nākusi pasaulē, tā ir iespīdējusi tumsā, tā izgaismo tumsu. Un no vienas puses tas ir mīlestības kritērijs, tā ir mīlestība, kas ir nākusi šajā pasaulē, un Dievs ir mīlestība. Bet cilvēka attieksme pret to ir tāda, ka cilvēka norobežojas no tās, un rezultātā sevi pašus izslēdz. Un tas ar mums notiek katru reizi, kad mēs konfrontējamies ar savu ļaunumu, ar savu grēku. Kas būs lēmums, kur mēs pieņemsim? Vai mēs aizvien vairāk norobežosimies, nocietināsimies, vai mēs katru reizi spēsim attapties un teikt, ak jā, piedošanu, biju atkal apjucis, biju atkal tāds un šāds, un mēģinam atkal atgriezties atpakaļ un skatīties tās bākas virzienā. Un visbeidzot, tas ceturtais lielais, tā ceturtā lielā tēma, tā jaunā esība, kas ir tā haolam hazē un haolam habā, laiks tagadējais un laiks nākamais. Katram cilvēkam un katrai paaudzei vienmēr liekas, vai korektāk sakot, var likties, ka laiks, kurā mēs dzīvojam, nav pietiekami labs. Nu, vai jums nav kādreiz tāda sajūta, nu, cik nožēlojamā laikā mēs dzīvojam. Tas ir slikti, tas nav labi, tur ir tāda vaina, te ir tāda vaina. Un vienmēr ir tāda sajūta, tas labais vainu bija vakar, un to vajadzētu atgriezt atpakaļ, tos vecos labos laikus, ka varētu tos atgriezt atpakaļ. Bet laikam jau neiespējami. Vai arī tā sajūta, ka labais vēl tikai būs, noteikti būs, bet droši vien jau mēs to nepiedzīvosim.
Un jebkurā gadījumā šobrīd ir slikti. Es domāju, tā domā daudz, ļoti daudz cilvēki. Bet savādā kārtā jaunā derība mūs mudina mainīt šādu domāšanu. Proti tā neatlaidīgi mēģina pateikt, ka līdz ar Kristus evaņģēlija pasludināšanu labais laiks kaut kādā veidā ir iestājies jau tagad. Tagad ir iestājies labais laiks. Dievs mūs ir izrāvis no tumsības varas un pārcēlis sava mīļā dēla valstībā, kurā mums dota pestīšana, grēku piedošana. Viņš to jau ir izdarījis. Ir izrāvis un ir pārcēlis. Tad nu mums ticībā taisnotiem ir miers ar Dievu mūsu, caur mūsu kungu Jēzu Kristu. Redziet, Dieva valstība ir jūsu vidū. Tie visi teksti runā par tagadni. Tagad. Tagad ir labvēlīgākais laiks, tagad ir pestīšanas diena, tagad esam izrauti no tumsas, tagad esam iecelti Dieva valstībā, tagad te ir mūsu vidū Dieva valstība, mums ir miers ar Dievu tagad. Kā jau to mēģināju teikt? Dieva valstība, šī jaunā esība, ir visur tur, kur ir Kristus klātbūtne. Un kopš viņa dzīves tiem dramatiskajiem notikumiem un evaņģēlija pasludināšanas, kopš tā mirkļa Dieva valstībai nav pagātnes, nav tagadnes vai nākotnes forma. Dieva valstība vienkārši ir. Tās nosacījums nav vairs laiks. Dieva valstības nosacījums vairs nav laiks. Tās nosacījums ir Kristus apziņā dzīvojoši cilvēki. Un pietiek kaut vai ar diviem, kur divi vai trīs ir sapulcējušies manā vārdā, tur es esmu viņu vidū, Jēzus teica. Dieva valstība vienkārši ir. Tagad. Ja gribam lietot vārdiņu tagad. Un no otras puses, Dieva valstību, no vienas puses, tā jau, nu pat to teicu, esot atnākusi. No otras puses, tēvreizē mēs katru reizi lūdzam, lai nāk tava valstība. Luters mazajā katehismā komentēja, Dieva valstība gan nāk bez mūsu lūkšanas, pati no sevis, bet mēs lūdzam šajā lūkšanā, lai tā nāk arī pie mums. Dieva valstība ir, bet vai manī, vai starp mums, to mēs varam lūgt, un tas ir, ko mēs darām tēvreizē. Šo pasauli, kurā mēs dzīvojam, kas visvairāk ietekmē? Cilvēks. Cilvēki, sabiedrība, cilvēks ir lielākais pārmaiņu instruments. Mēs visvairāk ietekmējam Dieva radīto pasauli. Izmaiņas uz labu vai uz ļaunu. Katrā individuālajā cilvēkā. Ja manī notiek izmaiņas uz ļaunu, šīs izmaiņas agri vai vēl satieks ietekmē citus cilvēkus. Jo vairāk cilvēkos notiek izmaiņas uz ļaunu, jo vairāk uz ļaunu tiek ietekmēta šī pasaule. Un arī otrā virzienā. Jo vairāk mūsos ir izmaiņas uz labu, jo arī mēs šo pasauli vairāk ietekmējam uz labu. Ļoti vienkārši. Un tāpēc, domājot par Dieva attiecībām ar pasauli, ar savu radību, ir jāņem vērā gan atsevišķā cilvēka attīstība, manas krīzes un mani risinājumi, kurus es piedzīvoju, jūsu katra paša attīstība, krīzes un risinājumi, kurus jūs piedzīvojat, gan arī visas cilvēces kopumā krīzes un attīstība, kuru mēs kā cilvēce kopumā piedzīvojam.
Dzīve ir grūta. Mēs to zinām. Un to mēģina pateikt arī Jāņa atklāsmes grāmata. Un tie no jums, kas esat lasījuši Jāņa atklāsmes grāmatu, zinat, ka tā to dara ļoti nesaudzīgi. Nu, tur nerunā tā caur puķēm. Tie tēli ir ļoti skarbi un dramatiski. Un vienlaikus, gan atklāsmes grāmata, gan visa jaunā derība kopumā, mēģina cilvēku un cilvēci iedrošināt, nemitīgi apliecinot, ka Dievs ir lielāks un stiprāks par visu iespējamo ļaunumu kopā ņemt. Un tā arī ir galvenā doma Jāņa atklāsmes grāmatā. Tā apraksta to, cik dzīve ir grūta, kādiem tik kārdinājumiem nav jāiet cauri, kādas tik cīņas nav jāizcīna sevī un sabiedrībā kopumā, cilvēcei kopumā. Un tad mēs pamanāmies to ļaunumu mūsos, kas mūsos tur urd, mēs pamanāmies viņu vēl izgāst uz līdz cilvēkiem, tādējādi to kopīgo dzīvi vēl vairāk pasliktinot. Bet tā labā ziņa, ko nemitīgi atkārto atklāsmes grāmata, ka Dievs Jēzu Kristu ir atklājis mīlestību, un šī mīlestība ne tikai kaut kādu tur laiku beigās, bet patiesībā katrā epizodē, kuru mēs piedzīvojam, šī mīlestība ir spējīga ienest izmaiņas. Manās krīzēs, manās negācijās, jūsu krīzēs, jūsu negācijās un līdz ar to visā kopumā. Un iedrošināt šī mīlestība var iedrošināt cilvēku aizvien jaunai dzīvei, aizvien citādākai dzīvei, aizvien neapstāties, aizvien iet uz priekšu. Tie no jums, kas esat lasījuši atklāsmes grāmatu vai visādas grāmatas par atklāsmes grāmatu, jūs zinat, ka lasot to cauri rodas iespējas, nu kā tur viss tajās pasaules beigās, laika beigās tur notiksies. Tur vispirms notiek tas, tad tie notikumi attīstās un notiek šitas, un tad pēc kādu laiku vēl dramatiskāk, un tad vēl trakāk, un tad nu pie beigām pavisam slikt, un tad beigās nu viss ir pagalā. Ja? Nu tā, ka tu lasi, nu tur tie notikumi tur attīstās vienkārši ārprātā, tu lasi un tu domā, ka tikai es to nepiedzīvotu. Šāda izpratne ir kļūdaina. Lasīt atklāsmes grāmatu un redzēt tur aprakstītos notikumus, kā attīstību ir kļūdaina šīs grāmatas interpretācija. Daudz cilvēki, diemžēl, tā lasa atklāsmes grāmatu un meklē tur tās zīmes vēl pie tam aprakstītās. Viņi meklē, nu tā zīme bija pagājušā gadsimtā tajā izpaudās. Šitā aprakstītā zīme, nu tā bija nu tagad pirms 50 gadiem. Nu šito zīmi mēs jau redzam tagad. Nu tad tā nākamā zīme visticamāk būs pēc 20 gadiem. Ja? Cilvēki meklē tās zīmes un viņiem ir sajūta, mēs redzam notikumu attīstību, kuri ved pretī pasaules galam. Kļūdaina interpretācija. Labākais salīdzinājums, kas paskaidro, ko es esmu lasījis, ir tādā žurnālā ar nosaukumu dzīvības vārds. Savulaik luterāņu kopiena pasaules izdev šādu žurnālu, veselu sēriju par visdažādākām tēmām, tai skaita arī par atklāsmes grāmatu. Un tajā žurnālā, kas veltīta tieši atklāsmes grāmatai, ir viens ļoti vienkāršs, un elegants salīdzinājums, kas paskaidro, kur rodas tās nepareizās vai kļūdainās interpretācijas. Viņi saka, iedomājieties, futbola spēli. Televīzijā translē, nu labi, ne futbola, hokeja. Tas mums mazliet tuvāks. Ja? Translē hokeja. Hokeja laukumam apkārt kameras televīzijas salikt. Teiksim, kaut kādas sešas kameras tur, katrā stūrī, tur visapkārt kameras. Mums ir mājās televizors, vai nu kur mēs to skatāmies. Un te mēs skatāmies šito, un tad mēs skatāmies kaut kādu nākamo epizodu, un vēl kaut ko.
Bet iedomāsimies televīzijas režisoru. Viņš sēž savā, kur viņš tur sēž, vai nu kaut kādā tur savā televīzijas busā vai kaut kur studijā, viņam priekšā ir seši televizori. Viņš skatās visos sešos televizoros vienlaikus, visas kameras vienlaikus filmē hokeju vienu notikumu no dažādiem rakursiem. Un viņš, kā režisors būdams, viņš izvēlās un viņš saka, tagad ieslēdziet trešo kameru, jo tur bija epizode, kuru jāparāda no šī leņķa. Vai tagad ieslēdziet otro kameru, tagad ir tā epizode jāparāda no šitā leņķa. Respektīvi, pasākums ir viens un tas pats, vienkārši no dažādām pusēm nofilmēts. Redziet, vizuāli mums nav grūtība iedomāties sešus ekrānus, kā režisors vienlaikus skatās uz visiem sešiem ekrāniem. Bet Jāņa atklāsums grāmata nav ekrāns, tas nav vizuāls materiāls. Tas ir uzrakstīts uz papīra stāstījuma formātā. Un tāpēc mums liekas, ka tur notiek notikuma attīstība. Bet nē, tas ir visu laiku viens un tas pats notikums. Tur ir runa par cilvēku cīņu ar ļaunumu. Tur ir runa par to, kā Dievs ir uzvarējis ļaunumu. Tur ir runa par to, kā cilvēks drīkst uzticēties Dievam. Tur ir runa par to, kā ļaunums iespaido pasauli. Tur ir runa par to, kā Dievs uzvar ļaunumu. Stāsts ir viss viens, tikai viņš ir aprakstīts no visdažādākiem rakursiem. Un tas stāsts nav mainījies kopš Kristus, dzīves, nāves un augšāmcelšanās. Tas visu laiku ir viens un tas pats stāsts. Tur nav jāmeklē attīstības, lineāras laika attīstības, jo tās tur nav. Tas ir viss stāsts, jeb izstāstīts. Tātad stāsts, kā jau teicu, par vienu un to pašu cilvēku garīgo cīņu, krīzēm un vienlaikus atgādinājums par Kristus izcīnīto uzvaru. Pasaules gals ir nevis fiziska bojāeja, bet mūsu domāšanas, vecās domāšanas bojāeja, vecā cilvēka bojāeja, veco priekšstatu, beigšanās pastāvēt. Kristus otrā atnākšana ir tā jaunā domāšana, tā Kristus apziņa, tas Kristus tuvums, kur es vienā brīdī sāku uztvert, un man Kristus ir atnācis. Tas notiek caur krīzēm un tiesas brīžiem manā dzīvē, kad es tieku konfrontēts ar ļaunumu un izcīnu šīs cīņas, un vienmēr esmu izšķiršanās priekšā. Vai paturēt to bāku guni sev priekšā un uz to tiekties, vai nocietināties aizvien vairāk un aiziet prom. Un visbeidzot, tā jaunā esība ir Kristus tuvums, kurā es aizvien vairāk un vairāk mācos iesakņoties, nostiprināties un tajā domāšanā, tajā jaunajā esībā dzīvot. Un šajā sakarā, draugi, man ir beidzot piecas sliktas ziņas un piecas labas ziņas. Pareizāk sakot, man ir viena slikta ziņa ar pieciem ilustratīviem piemēriem. Sliktā ziņa ir tā, ka katrs no mums, katrs individuālais cilvēks visas savas dzīves garumā būs spiests rēķināties ar savas dabas grēcīgajiem deformētajiem aspektiem. Mēs visu mūžu, kamēr vien elposim, būsim spiesti rēķināties ar savas dzīves deformētiem aspektiem. Katru reizi, kad mēs tos pārvarēsim, mēs nekad nevarēsim būt droši vai kādā dzīves brīdī atkal ar tiem nesastapsimies. Acis pret acis. Katru reizi pārvarējuši, mēs nekad nevarēsim zināt vai atkal ar tiem monstriem nesastapsimies. Jūs zinat, ka zinātnieki pēta pasauli un taiskaitā cilvēku, un taiskaitā cilvēku uzvedību. Un mēģina saprast, kā cilvēks funkcionē, kā cilvēks darbojas, kas tad ir tie mehānismi mūsos, kas liek mums kaut ko darīt. Un 20. Gadsimts bija īpaši ražīgs ar dažāda veida eksperimentiem, psiholoģiskiem eksperimentiem, caur kuriem mēģināja saprast, kas tad, kā mēs darbojamies, kas notiek mūsu galvās, kādi ir tie mehānismi.
Ir tikuši veikti 20. Gadsimta laikā 5 dažādi eksperimenti ar cilvēkiem. No vienas puses, šie pētījumi neatklāja neko jaunu un nebijušu, ko cilvēks iepriekš nekad nebūtu varējis novērot pie sevis un citiem. Nē, tie eksperimenti atklāja cilvēku, tādus, kādi mēs esam. No otras puses, tas unikālais bija tas, ka visi šie eksperimenti tika veikti kontrolētā vidē ar noteiktiem lielumiem un dokumentēti. Kas nozīmē, ka noteiktos apstākļos šo eksperimentu varētu atkārtot un rezultāts atkal būtu tāds pats. Lai gan atkal, arī to zina visi tie, kuri dažādu interešu vai ideoloģiju vārdā vēstures gaitā ir mēģinājuši manipulēt ar cilvēkiem. Skaidrs. Visādi sabiedrības speciālisti taču zina, kurā brīdī kas jāsaka, kā jāpasniedz ziņa, kas ir jāizdara, kāds gājiens, lai manipulētu ar cilvēkiem. Skaidrs. Un mēs to pašu savu sādus šādus eksperimentus ik pa laikam izbaudam. Tad lūk, 5 eksperimenti, par kuriem gribu pat neiedziļināsimies detaļās, pateikšu iznākumu. 1951. Gadā viena šāda eksperimenta rezultātā tika secināts, ka cilvēki ir ļoti atkarīgi no grupas, kurā atrodas viedokļi. Grupā, ja šī būtu grupa, un grupai būtu kaut kāds viedoklis, jūs to dzirdētu, bet jūsu viedoklis nesakristu ar grupas viedokli. Pat, ja grupas viedoklis būtu pretrunā ar veselo saprātu, pat, ja tas būtu pretrunā ar mūsu vissvētāko pārliecību, tas nenozīmē, ka mēs spēsim pretoties grupas viedoklim. Tik ilgi, kamēr pastāv iespēja saņemt nosodījumu no pārējiem, ir praktiski neiespējami pretoties grupas viedoklim, ir daudz vieglāk vienkārši apklusināt savu iekšējo balsi un sevi iestāstīt, es varbūt kļūdos, un pašam tam ticēt beigās. Bet grupas viedoklim ir ārkārtīgi grūti vai pat neiespējami pretoties. To varētu nosaukt par konformismu. Ka tu nonāc tādā vidē un tādos apstākļos, kur tu saproti, tu esi mazākumā ar savu viedokli. Ko tagad darīt? Nu, lai būtu. Vai nu paklusēšu, vai nu runāšu līdz visiem pārējiem. Ja? Tā ir vēlme iekļauties. Ar šo draugu jārēķinās vienmēr un visur, kamēr cilvēks pastāvēs. Tas ir mūsu dabā. Gribēt iekļauties. Šī dabiskā mūsu tāda vēlme vai šis mūsu tāds efekts vai defekts, no kuras puses skatās, tas, protams, tiek izmantots. Tas eksperiments tika veikts 1951. Gadā, bet es atceros pirms kādiem mēnešiem internetā, un to es vienreiz minēju arī kādās prediķī, internetā bija nofilmēts video ar bērnu dārz bērniem. Kādu varbūt dzirdēja tos prediķi, ideja bija tāda, noliek sasauc bērnu dārzu kaut kādus tur 5-6 bērnus pie galda, noliek uz galda piramīdu. Un viņa ir balta, un visiem bērniem pasaka, ka viņiem jāsaka, ka viņa ir melna. Un ieaicina iekšā nākamo bērnu, kurš neko nezin par šo vienošanos. Un katram bērnam jautā, kādā krāsā ir piramīda. Un tas eksperimenta bērns nabadziņš ir pēdējais tajā rindā. Un visi bērni saka melna, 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 melna. Un tu var redzēt, kā apjūk, jo tas tiek filmēts, kā apjūk tas nabaga bērns. Ka viņš saprot, ko viņam tagad teikt. Viņš saka melna. Uz galda stāv balta piramīda, viņš saka melna. Un tas nav tikai ar bērnu dārzu bērniem, tas ir arī ar... tur bija arī kaut kādi vidusskolnieki šādā veidā testēti. Tur nepietika varbūt ar 3-4 bērniem pirms tam. Tur vajadzēja kaut kādus 6-7.
Bet tas apjukums bija tikpat liels. Ja tavā grupā, kuras daļa tu esi, visiem ir viens viedoklis un tev ir pēkšņi atšķirīgs, ir neiespējami praktiski. Pateik, ziniet, es domāju citādāk. 1961. Gada eksperimentā tika secināts, ka daudz cilvēki, eksperimentu grupā tā bija 65%, mierīgi pakļaujas šķietamām autoritātēm, piemēram, cilvēkam baltā halātā. To eksperimentu veids, tur ienāk cilvēks baltā halātā un saka, kas viss viņiem jādara. Viņš viņiem dod instrukcijas. Cilvēki ir gatavi pakļauties šķietamai autoritātei, pat ja tas nes graujošus un traģiskus rezultātus citiem. Viņiem bija ar elektrisko strāvu tur jāmoka kādi citi cilvēki. Ja? Sākumā ļoti viegli, nu tāds viegls impulss. Un tad cilvēks baltā halātā viņiem dod instrukcijas, ka viņiem tā svira ir jāgriež aizvien vairāk. Viņi tur nav tiešā kontaktā ar to, tas tur aiz sienas notiek, bet var skaidri dzirdēt, kas tur notiek. Un tas, protams, tur piedošana tiek imitēts. Tas nav tā, ka tur reāli cilvēks ir gar zemi. Bet principā 65% dzirdot, kad otrā galā nu, tur ir ārprāta lietas, viņi vienalga griež to pogu vienkārši līdz galam. Tāpēc, ka viņiem tā teica. Man tā teica. Es jau tikai daru to, ko man teica. Subordinācija. Ja? Šī dabiskā vēlme atteikties no personīgas atbildības. Ja man teica, es daru. Ja? Es mazgāju rokas. Nu, man teica. Priekšnieks teica. Ja? Tur mācītājs teica. Tur prezidents teica. Tur Māte teica, tur tēvs teica, tur partija teica, tur baznīca teica, tur šitie teica, ko tad es jau neko, es tikai griežu, ja? Kas tur notiek, man neinteresē, nav man atbildība, es griežu. Ja? 1968. Gadā kādā eksperimentā atklājās, ka pūlis var būt pilnīgi vienaldzīgs pret citu cilvēku nelaimi. Īpaši, ja tajā nelaimē ir nonācis cilvēks no kādas marginālas grupas, nu, kādas mazāk vērtīgas vai kaut kādas tādas mazliet izstumtas cilvēku grupas. Ja blakus atrodas cilvēks vēl kāds, kuram varētu novelt, nu, kad nevis es daru, bet lai ka viņš varētu izdarīt, tad es labāk to nedaru. Es nemēģinu tur palīdzēt, es nemēģinu tur iesaistīties. Tad, kad tā konfrontēšanās notiek viens pret vienu, 85% iesaistītos teica palīgātam nelaimīgajam. Ja? Bet, ja tur ir vēl kādi, nu, tad es vienkārši eju garām izliekos, ka nu, te jau ir vēl cilvēki, ko tad es. Ja? Respektīvi, tā ir tāda vēlme iet vieglāko ceļu. Kāpēc tagad saspring, kāpēc nervozēt, kāpēc iesaistīties šajā nelaimes gadījumā, šajā incidentā, jo man taču ir jāsteidzās. Te taču droši vien ir profesionāli cilvēki galgalā, gan jau kāds ārsts varbūt ir un tā. Ja? Un tu vienkārši ej garām. Es atceros, lasīju vienu līdzīgu eksperimentu, kas tika veikts vienā metro stacijā, kur tika aktieris nospēlē, ka viņam paliek slikta sirdi, Un tiek uzņemts laiks, kad kāds pienāks viņam palīgā, pajautās, kas viņam noticis, kāpēc cilvēks ir nokritis. Ja? Jo tukšāka metro stacija, jo ātrāk kāds pienāk klāt. Jo pilnāka metro stacija ar cilvēkiem, jo ilgāks laiks paiet, kamēr kāds pienāk klāt. Neviens negrib saspringt, visi grib vieglāko ceļu iet. 1971. Gadā zinātnieki nonāca pie secinājuma, ka cilvēki ļoti ātri pieņem viņiem piespēlētās sociālās lomas un tik ļoti aizraujas ar viņiem piešķirto varu, ka tā aizliegtā robeža pie viņiem piezogas ļoti ātri. Tas bija tāds cietuma eksperiments, par kur arī vēlāk tika uzņemta mākslas filma, kur viena bija cietumsargi, Vieni bija cietumnieki, nu vienkārši parasti cilvēki, vienkārši sadala divās grupās un vieniem jāspēlē vienu, otriem otri. Un rezultātā to eksperimentu nācās pārtraukt, jo vardarbība, kas tur sākās, bija vienkārši tāda apjoma, ka to visu vajadzēja apstādināt.
Cilvēki bija ar augstāko izglītību, cilvēki bija psiholoģiski pilnīgi veseli. Bet tas netraucēja viņiem kļūt par sadistiem, tas netraucēja viņiem kļūt vardarbīgiem pret tiem, kas sociālā ziņā bija subordinēti viņiem. Ja? Un tad mums nav jābrīnās absolūti, ka par visiem tiem šausmu stāstiem, ka tur lūk koncentrācijas nometnēs, tur kaut kādi sargi vai kas tur virsnieki, kas tur šauj kaut kādus cilvēkus vai vēl kaut ko. Viņš ir lielisks ģimenes cilvēks, viņš klausās mājās klasisko mūziku, viņam ir augstākā izglītība, ja? Bet tas netraucē viņam kļūt par briesmoni. Un te mēs varētu runāt par autoritārismu, par varu un vardarbību. Tā robeža ir tik plāna, ka tu sajūti to varas garšu, tu sajūti to, ka tu vari tagad citu cilvēku dzīves ietekmēt. Un 1973. Gadā tika veikts eksperiments, kura mērķis bija atdarināt, jūs zinat, līdzību par žēlsirdīgo samarieti. Rezultātā atklājās, ka uz nesavtīgu rīcību ir spējīgi tikai 10% no eksperimentā iesaistītiem. Cilvēki bez jebkādām problēmām ir spējīgi atteikties no savas reliģiskās pārliecības, viņi ir spējīgi atteikties no kaut kādiem saviem ētiskiem uzstādījumiem, kad viņiem tas ir izdevīgi. Ja man ir izdevīgi iet viņam garām, es viņam paeju garām, es atrodu attaisnojumus bez jebkādām problēmām. Un mēs esam pieraduši attaisnoties ar tādiem tekstiem, kā tas jau neatiecas uz mani, es jau tāpat nevarēšu palīdzēt, te tiks galā arī bez manis. Un turklāt tas notiek visbiežāk nevis krīzes situācijās, bet tā ikdienā vienkārši. Un te mēs varam runāt par savtīgumu. Šis izskatās līdzīgs eksperiments tam vienam iepriekšējam, bet nē, šeit ir runa par savtīgumu. Mēs spējam būt savtīgi, pat šķietam būdam ļoti dievbīgi, ļoti reliģiozi, ļoti ētiski cilvēki, kad kādā brīdī mums tas ir izdevīgi, viss tiek paslaucīts zem tepiķīšu un mēs vienkārši izdaram to, kas ir jāizdara. Tad lūk, šīs ir piecas sliktas ziņas. Katra no šīm epizodēm uzrāda kaut kādus aspektus mūsu dabā. Ar kuriem mums būs jācīnās visu atlikušo mūžu. Katrs mēs personīgi piedzīvosim vienu kārdinājumu pēc otra, vienu pēc otra. Vienreiz uzvarēsim, priecāsimies, otrreiz atkal satiksimies ar to pašu, iekritīsim. Mēs nekad nevaram zināt. Šī ir cīņa, kas būs visu mūžu garumā. Dzīve ir grūta. Ar to mums jārēķinās. Visi šie ir ļoti nopietni pārbaudījumi. Bet, draugi, man ir arī piecas labas ziņas. Un tā labā ziņa kopumā ir tā, ka neskatoties uz mūsu kā individuālo cilvēku klupieniem, kritieniem, krīzēm un nespēju tikt ar savu dzīvi galā, labā ziņa ir tā, ka cilvēce kopumā piedzīvo tomēr piedzīvo garīgi izaugsmu un briedumu. Un par to liecina dažādi statistikas dati, kurus apkopo visā pasaulē, lai saprastu, kā mums visiem kopīgi klājas. Piemēram, vardarbība pasaulē, jūs neticēsiet, samazinās. Vardarbība pasaulē samazinās. Jā, absolūtos skaitļos vardarbīgā nāvē mirušo un karā kritušo skaits, protams, 20. Gadsimtā ir bijis vislielākais. Kāds jau kad? Absolūtos skaitļos. Bet tas tāpēc, ka vienkārši iedzīvotāji ir nenormāli daudz tagad pasaulē, salīdzinot ar iepriekšējiem vēstures posmiem. Bet procentuāli raugoties, iespējas nomirt vardarbīgā nāvē 20. Gadsimta iedzīvotājiem ir 3%, kas vēsturiski ir viszemākais rādītājs jau kad. Mums šodien nomirt vardarbīgā nāvē ir iespēja 3%, kas ir zemākais rādītājs jebkad. Viduslaiku Anglijā, vai varbūt jāsaka, nu jā, jau mazliet renesans, 14. Gadsimta Anglijā, piemēram, dažās pilsētās pašnāvību skaits
sasniedza 110 cilvēkus uz 100 tūkstošiem. Londonā šajās dienās, mūsdienās, tas ir mazāk par vienu cilvēku uz 100 tūkstošiem. Tas ir ļoti straujuši pašnāvību un vardarbīgā nāvē mirušu cilvēku samazinājums. Ļoti straujuši. Vardarbīgi pastrādāt noziegumi ir gājuši mazumā. Pat Amerikā, man jāpiebilst, pat Amerikā, kur liekas, nu tur vienkārši visu laiku šauja, ja? Bet pat tur vardarbīgi pastrādāt noziegumu gājuši mazumā. Kāpēc mums ir grūti šai ziņai noticēt? Tāpēc, ka mums ir ļoti viegli pieejama informācija. Un šī informācija pie mums nonāk ļoti strauji, un tā ir ļoti pārsātināta. Atliek kādā skolā kaut kur pasaulē kādam kādu nošaut, mēs to zinām tajā pašā mirklī, turklāt 15 ziņu kanālos. Slēdz, kuru kanālu gribi, klausies, ko gribi, atver, kuru laikrakstu gribi, kuru portālu gribi, visur ir šī ziņa. Tev liekas ārprāts. Bet padomājiet, draugi, tur, kur jūs dzīvojat, jūsu adrese, jūsu kaimiņi, jūsu kvartāls, jūsu rajons, jūsu pilsēta, cik bieži jūs dzirdat, ka jūsu kaimiņš kādi ir nosits, ka kāds tur ir nošauts, kāds tur ir aplaupīts, kāds ir pusnosists. Es nedomāju, ka bieži. Tas iespaids, ka pasauli jūk prātā, mums roda šī subjektīvā izjūta no tā informācijas pārsātinājuma, kas mūs sasniedz pa visu pasauli. Kur vien ir kaut kāda ziņa kompānija? Mēs nezinām tikai par Ziemeļkoreju, man liekas, neko. Ja? Un mēs nezinām varbūt par Kubu neko. Bet principā par visām citām valstīm mēs visus vardarbīgus epizodus zinām. Ja? Otra statistikas data liecina, ka pusauģi, bērni mūsu, tā sakot, nākotne, ja? Pusauģi smēķē, dzer, lieto narkotikas tik maz kā nekad. Jocīgi. Tik maz kā nekad. Ir tikai viens izņēmums – zālīte, jeb marihuāna. Bet ar marihuāna izņēmums ir tāds, ka jūs zinat, tas vilnis šobrīd veļas visā pasaulē faktiski par to, ka viņa tiecas jau uz leģitimitātes robežu. Ja, tur kaut kur jau legalizē šo pasākumu un tam līdzīgi, bet principā visos citos rādītājos alkohols, nikotīns un visādas narkotiskās vielas, tie rādītāji ir viszemākie, kādi vien jau kad ir bijuši. Te kā nav tik traki ar tiem pusauģiem. Cilvēki kopumā kļūst iecietīgāki viens pret otru. Mēs mācāmies sadzīvot viens ar otru. Protams, ka atšķiras valsts no valsts neapšaubām, bet pasaulē kopumā cilvēki kļūst iecietīgāki. Piemēram, viens tāds varbūt nu, ļoti uzskatāms piemērs, tās pašas Amerikas Savienotās valstis, pagājušā gadā veikta aptauja liecina, ka 87% sabiedrības atbalsta, viņiem nav nekas pret, ja aprecās vai salaulājas cilvēki ar dažādām rasēm. Jauktās laulības, rasu, jauktās laulības. 87% nav nekāda iebilduma. Draugi, 50. Gados 90% bija kategoriski pret. Tas vispār bija vienkārši neiedomājami, ka varētu laulāties cilvēks starp dažādām rasēm. Tas bija 50. Gados. Bija kategoriski pret 90%. Redziet, sabiedrība vienmēr ir tendēta būt aizspriedumaina. Sabiedrība vienmēr ir tendēta kādiem saviem locekļiem, īpaši mazākumā esošiem, piešķirt zemāku vērtību nekā pārējiem. Tas vienmēr ir kārdinājums, kas, tā sakot, skar sabiedrību kopumā. Gribēt kādiem tās locekļiem piešķirt zemāku vērtību nekā pārējiem.
gribēt uz viņu rēķina paaugstināties. Tas vienmēr ir bijis. Ļoti iespējams, ka būs vēl ilgi. Kas ir pazīmes? Kā sabiedrība varētu tagad identificēt, nu kuriem cilvēkiem, kurus tad mēs tagad padarīsim mazāk vērtīgus par pārējiem? Kas ir pazīmes? Šīs pazīmes ir bijušas ļoti dažādas. Tas ir bijis dzimums, tā ir bijusi attieksme pret sievietēm, divdaļīga attieksme, divdaļīgas vērtības, divdaļīga morāla un tam līdzīgi dzimums, tātad sievietes. Tā ir bijusi rase kā pazīme, attieksme pret melnādainajiem, tā ir bijusi tautība, attieksme pret ebrejiem, tas ir bijis sociālais stāvoklis, tie ir bijuši vergi vai dzimcilvēki, tas ir bijis ekonomiskais stāvoklis, nabagi vai ubagi. Katra no šīm marginalizētajām grupām ir bijusi spiesta izcīnīt savu līdzvērtīgu vietu un cieņu sabiedrībā. Izcīnīt. Tas ir bijušas reāli cīņas gadu desmitiem nerat ilgi, kamēr tie cilvēki beidzot ir pierādījuši, mēs arī esam cilvēki, ziniet. Ja? Arī mēs gribētu justies līdzvērtīgi visiem pārējiem. Un tās vienmēr ir bijušas cīņas dramatiskas. Un tas vairākums vienmēr ir bijis sašutis par to, nu kā viņi tagad grib pretendēt, ka viņi būs tādi paši kā mēs. Mūsdienu sabiedrībā, redziet, tās cīņas jau ir izcīnītas, vairāk vai mazāk. Protams, kaut kur tās oglis tur grūzdik pa laikam, bet vairāk vai mazāk tās cīņas ir izcīnītas. Mūsdienu sabiedrībā ir atrastas jaunas pazīmes. Viena no tām ir reliģija, proti tagad musulmaņi, ja, kur mēs vien pagriežamies, visur rēgojās, Musulmaņi, ja, tie ir slikti, tie ir ļauni, tie spridzina cilvēks, tie ir pašnāvnieki, tie ir teroristi. Ja tu satiec musulmani, tev ir jābaidās. Apmēram tāda izjūta. Un otra grupa ir sociālā orientācija. Jā, geji, lesbietes un vispārējie. Ja. Šobrīd topā ir divas pazīmes. Ja, reliģija un seksuālā orientācija. Man ir aizdomas, ka ar laiku kritīs jau arī šie diskriminācijas bastioni. Arī tur cilvēki izcīnīs savas cīņas un paies laiks un mums liksies, nu, gan jocīgos laikos mēs toreiz dzīvojām. Ja? Jautājums ir, ko mēs izdomāsim nākamo? Kas būs nākamās pazīmes? Kuras mēs atradīsim, lai atkal kādiem pateiktu, jūs nesat tādi kā visi citi. Varbūt mēs sāksim to riņķi atkal no jauna. Atkal būs sievietes, atkal būs melnādaini, atkal būs ebreji, atkal būs, respektīvi, To pazīmi jau nav bezgalīgi daudz. Ja. Viņas vienkārši visas izlietojot, kas būs tālāk. Lasīt prasme šobrīd ir augstākajā līmenī pasaulē, kā jebkad. Piemēram, viens labs piemērs ir Indija, kā jūs zināt, tur vairāk nekā miljards iedzīvotāju. Pirms 50 gadiem lasīt un rakstīt prata 18%. Iedomājieties, piektā daļa prot lasīt, rakstīt lielākā. Četras piekdaļas vispār nemāk. Šobrīd tie ir 60%, kas salīdzinājumā ir milzīgs izrāviens. Pasaulē kopumā 84% prot lasīt un rakstīt. Nabadzības līmenis pasaulē šobrīd ir zemākais, kāds jebkad. Atkal, protams, krīzes ir bijušas, valsts no valsts atšķirās. Bet kopējais līmenis ir zemākais kāds jebkad. No 90. Līdz 2012. Gadam nabadzīgo cilvēku skaits pasaulē ir samazinājies vienkārši uz pusi. Neskatoties uz cilvēces pieaugumu, fizisko cilvēku dzimstību, nabadzīgo skaits ir samazinājies uz pusi. Kam paldies kapitālismam un globalizācijai? Skaidrs, kāpēc? Tāpēc, ka kapitālisms un globalizācija spiež, lai dabūtu vieglāku peļņu, lai samazinātu izdevumus, tiek apgūtas jaunas valstis, jauni tirgi, jauni darba spēki. Protams, agrāk tur visu ražoja tur Eiropā vai Amerikā, tad atklāja tur kaut kādas Austrumāzijas valstis un tā tālāk, tad atklāja tur vēl kaut kādas valstis,
Baltijas valsts atklāja beidzot kapitālisms pirms 20 gadiem. Respektīvi, kapitālisms veļās pāri pasaulē, meklējot jaunus, lētus, tirgus un darba spēkus. A, kas rezultātā notiek? Tie cilvēki, kuriem tas kapitālisms veļas pāri, ar laiku arī viņi kļūst mazliet labāk dzīvot spējīgāk. Un atkal jautājums, kas notiks, kad kapitālisms būs apgājis zemeslodē apkārt? Vai sāksies atkal otrs vilnis, kur mēģinās cilvēki eksploatēt viens otru, vai varbūt pa to laiku mēs būsim iemācījušies kaut ko, sapratuši kaut ko, atklājuši tādus aizsardzības mehānismus, kas nepasargā tikai kaut kādas izredzētos vai šauras cilvēku grupas. Bet varbūt būsim iemācījušies aizsargāt visus cilvēkus. Mums vēl ir laiks. Kā jau sacīju, šobrīd mēs ar ļoti dažādām sekmēm izcīnam katras savas individuālās iekšējās cīņas. Tās visas reiz beigsies, kad? Mūsu nāves stundā. Tas būs mūsu pasaules gals, mūsu mazais pasaules, fiziskās pasaules gals. Visticamāk, šis pienāks ātrāk nekā iesbojā universs. Nekā zemeslodi iesbojā, nekā saules sistēma iesbojā, nekā visums iesbojā, mūsu mazais pasaules, fiziskās pasaules gals pienāks ātrāk. Bet mēs nevaram nepamanīt, ka mēs katrs ar savu dzīvi, mēs izdarām ieguldījumu arī kopīgās cilvēces attīstībā un izaugsmē. Un mums kopā tas izdodas, ticiet vai nē. Mums visiem kopā izdodas ar katru dienu mazliet padarīt šo pasauli labāku un labāku. Ne tik ātri, kā gribētos, un tomēr. Kad tu skaties uz cilvēka kā individu attīstību, kad tu skaties uz pasaules, uz sabiedrības kopumā attīstību, tu sāc nojaust, ka radība ir kaut kāda virzība. Kurā to nemitīgi aicina, nemitīgi atjauno šajā virzībā tās radītājs. Caur krīzēm, caur kaut kā beigšanos, caur kaut kā jauna iestāšanos, bet aizvien uz priekšu. Kā rakstīja Pāvils, atceraties, no viņa, caur viņu, uz viņu visas lietas. Un atceraties viņa pārliecību, Ne nāve, ne dzīvība, ne eņģeļi, ne varas, ne lietas esošās, ne nākamās, ne spēki, ne augstumi, ne dziļumi, ne cita kāda radīta lieta mūs nevarēs šķirt no Dieva mīlestības, kas atklājusies Kristu Jēzu mūsu kungā. Tā bija Pāvila pārliecība. Ar šo pārliecību viņš dzīvoja. Viņš bija pats sajūtis, kas ir visi tie procesi, ka tevī kaut kas nomirst, ka tevī kaut kas piedzimst, cik grūti tas nākas, kādām krīzēm jāiet cauri, bet cik daudz labāk ir tā jaunā dzīve, kuru tu tā rezultātā iemanto. Viņš to zināja pie sevis, viņš to redzēja pie draudzēm, kuras viņš bija dibinājis, un viņam bija sajūta, tas ir, kam pasaule virzās pretī. Un beigās tas pasaules gals, no katastrofiskas bojājas patiesībā pārvēršas par ceļu pretī Dieva valstībai. Un, manuprāt, tas ir galvenais vēstījums, ko grib pateikt Jāņa atklāsmes grāmata. Nevis katastrofiska bojāeja, bet patiesībā virzīšanās pretī Dieva valstībai. Es redzēju jaunas debesis un jaunu zemi. Es piepieši konstatēju, tas Haulām habā, tas nākamais laiks, viņš ir šeit. Un viņš ir šeit. Un es viņu varu piedzīvot. Es ļoti atvainojos, ir 6:05. Man bija aizdomas, kad es redzēju to sarakstīto tekstu, man bija aizdomas, ka tas būs tik ilgi. Es centos runāt ātri, bet ar visu to... Bet, nu, vismaz es man bija pilna sirds, ja? Man bija pilna sirds.
un es vismaz izteicu, ja, visu, kas man bija uz sirds. Es nezinu, vai jūs sapratāt, ja. Es nezinu, vai jūs uzķērāt to domu, bet es ceru, ka tad, kad jūs dzirdēsiet, lasīsiet, kā kādi stāsta, kā pasauli iesbojā, un tur šis, un tur tas, un tur tā, un šitā, es ceru, ka jūs... Nu, ka jūs varbūt nebūsiet tik viegli ietekmējami un tagad neķersiet un negrāpsiet un nebāzīsiet konzervus sev zem gultas un nepirksiet tur, es nezinu, kaut ko vai vēl kaut ko, vēl kaut ko. Ja? Bībele runā par daudz, manuprāt, daudz dziļākām lietām, garīgākām lietām, daudz būtiskākām lietām nekā vienkārši materiālās fiziskās pasaules kaut kāda bojāja un katastrofas. Vai jums ir kāds jautājums? Jautājumi. Jā. Pašsaprotamāks. Nu, kaut kā nebūs pašsaprotamāks, bet loģiskāks. Nu. Tas laiks, kurā mēs dzīvojam, laiks šeit ir tagad. Ir tāds, kurā tās iespējas ir fizisko pasauli iznīcināt. Cilvēki ir vēlāks nekā tās jūtas bijušas. Nē, apšaubām. Nu, redzi, tas būtu apmēram tāpat, kā tu piepeši nonāktu, nu, kaut kādā, nezinu, dzīvojamā rajonā, nu, kur nolasījušies kaut kādu iemeslu dēļ kaut kādu kriminālu elementu un tur visādi bandīti. Un tu saproti, ka, nu, vienkārši tev vakarā nākt mājās no darba, nu, tas ir bez maz vai 50 uz 50, ja? Tu tur neko baigi izmainīt nevari, nu, a, ko tu vari darīt? Ko tu vari izmainīt? Ko tu vari darīt? Nu, tu vienkārši, nu, ko? Nu, nav variantu. Nu, tev ir jāiet uz darbu un tev ir jāiet mājās. Nu, nav variantu. A, ko tu dari? Nu, neko tu nedari. Tu vienkārši novērtē katru reizi, kad tu neesi dabūjis pa seju. Tu vienkārši novērtē katru dienu, kad tu esi dzīvs. Tu pateicies, esmu mājās, esmu savas dzelzs durvis aizbarikādējis, ja? Šo nakti pārlaidīšu mierīgi. Kas tur rīt no rīta uz ielas būs, nav nejausmas, ja? Nu, vienkārši tu dzīvo stresā. Ja? Tu vienkārši dzīvo stresā, bet vienlaiks tu mācies novērtēt, tu novērtē, pat nemācies, tu vienkārši novērtē varbūt tādas elementāras lietas, kuras dzīvojot agrāk varbūt tajā rajonā, tev likās pašsaprotams, ja? Tajā labajā rajonā. Nu, šajā sliktajā rajonā tu vienkārši sāc redzēt un saprast kaut ko. Ja? Respektīvi, nu, no vienas puses tu neko ļoti izmainīt nevari, tu vari izmainīt tikai savu attieksmi. Tas ir numur viens. Numur divi. Man ir aizdomas, ka cilvēks tomēr ir saprātīga būtne. Proti, nē, saprātīga būtne izdzīvošanas instinktu ziņā. Es domāju, ka ja kāds šajā telpā Nu, iedomāsimies, šī būtu slēgta telpa. Un kāds tagad izdomātu, ai, es gribētu uzspridzināt kaut kādu granātu vai vēl kaut ko. Vai sāktu ķīmiķot kaut kādu te ķīmisko bumbu, piemēram, ja? Es domāju, ka mūsu izdzīvošanas instinkts būtu tāds, ka mēs darītu visu, lai šis cilvēks to neizdara.
Mēs varbūt kļūtu agresīvi, mēs kļūtu vardarbīgi, ļoti iespējams. Mēs mēģinātu runāt ar viņu, vienoties ar viņu, biedēt viņu, sankcijas pret viņu ieviest, ja visādas. Bet ja viņš to turpinātu darīt, un vienu dienu būtu skaidrs, ka nu, viņš tagad vienkārši viņam atlicis savienot divus vadiņus tikai, ja? Es domāju, ka izdzīvošanas instinkts ņemtu virsroku. Diemžēl mēs viņu nomušītu, to cilvēku. Varbūt viņš tur, nezinu, tur spridzinātu kaut ko, un pēkšņi kāds no mums būtu brīvprātīgais, kas tur lektu viņam virsū un uzspridzinātu sevi, bet izglābtu pārējos. Respektīvi, kolektīvais izdzīvošanas instinkts, manuprāt, ir spēcīgāk. Par neprātu un ir spēcīgāks par jebko. Un zemeslode, kas ir noslēgta sistēma, ja tajā sāks parādīties lietas, kad cilvēks patiešām tiek apdraudēt un ir uz robežas, es domāju, kolektīvais izdzīvošanas instinkts ņems virsroku. Un notiks varbūt lielas vardarbības un lielas kaut kādas tādas krīzes, bet es nedomāju, ka cilvēce pieļaus pati sevis iznīcināšanu. Es nedomāju. Es nedomāju, ka cilvēks ir tolerants pret savu nāvi. Un vienkārši, nu, ja tu gribi spridzināt, spridzini. Man vienalga. Es nedomāju, ka tā. Jā, tas ir taisnība. Nu, teiksim, tas aktuālākais, par ko ir runa, teiksim, ir kaut kādas lūk, šīs te globālās sasilšanas un meteoroloģiskie, teiksim, kaut kādas izmaiņas. Ja? Bet, kā jau tu pareizi saki, nu, jā, no vienas puses ir cilvēki, kuri ceļ trauksmi par to, un ir, protams, cilvēki, kuri trauksmi neceļ, kuri saka, viss ir okay, viņiem ir savas intereses, kāpēc viņi tā dara, Bet viņiem ir arī argumenti, kuros varbūt ir vērts ieklausīties. Un mēs redzam, ka pasaules, teiksim, laikapstākļu izmaiņām ir globāli cikli, kuri nu nav visi bijuši cilvēki ietekmēti, pilnīgi nemaz. Tas pats, piedošanus, 17. 18. Gadsimts ar mazo ledus laikmetu Eiropā. Tam nebija nekāda sakara ar industriālo revolūciju, vienkārši tādas vēl nebija. Un Eiropa dzīvoja mazajā ledus laikmetā, kad bija aizsalas Rīgas jūras līcis, kad tur ziemas bija pilnīgi, tur bija absolūti cita apstākļi. Tā kā mēs nevaram tik tā dramatizēt, bet mums nevajag būt vienaldzīgiem, neapšaubām. Bet atkal es domāju, ka, nu labi, mūsu mazie kaut kādi postījumi, kuri summējoties rada lielu efektu. Ja? Bet vai tu domā, ka kāds no šiem globālajiem efektiem būs tāds, kurš noslaucīs no visas planētas virsmas visus cilvēkus? Es nezinu. Ļoti iespējams varētu aiziet bojā ļoti daudz cilvēku. Ļoti daudz cilvēku. Bet tie, kas izdzīvos, tiem būs bišķi mācība. Piedošana, tas ir atkal tāpat kā Eiropas kontekstā pēc otrā pasaules kara. Eiropa, kas izdzīvoja divus pasaules karus, tā Eiropa nav tā pati. Tā Eiropa ir ar pilnīgi citu domāšanu. Un šī Eiropa, kura pazaudēja miljoniem cilvēkus, viņa citādāk skatās uz lietām un domā citādāk nekā citos pasaules reģionos, kur šis negāja pāri. Un es domāju, mēs kaut ko līdzīgi varbūt piedzīvosim globālā mērogā. Jā, mēs tur sataisīsim tādus mēslus. Tur noslaucīs vienas divas trešdaļas no pasaules iedzīvotājiem nost. Bet tā atlikusī trešdaļa, kas varbūt nebūsim mēs, ja? Bet tā atlikusī trešdaļa varbūt sāks domāt tajā brīdī. Jo es nezinu, man ir grūti iedomāties sekas tādas, kas noslaucīs dzīvību no visas planētas, kuras var radīt cilvēks. Ja? Tādas sekas.
Man šobrīd ir grūti iedomāties. Mēs varam tikai fantazēt, protams. Ja? Bet manuprāt, tie principi, tas izdzīvošanas instinkts un tā dramatiskā pieredze, kura vismaz uz kādu laiku tev liek saņemties un domāt citādāk. Manuprāt, ka tādus lēcienus, kvalitatīvus lēcienus pasaules vēsturē mēs tomēr varam redzēt. Un kas ir zvēru sīkums? Skaitlis 666. Ļoti vienkārši es par to, kā reiz minēju pagājušās svētdienas sprediķī, skaitlis 7 Bībelē ir Dieva skaitlis, pilnības skaitlis, svētuma skaitlis, skaitlis 6 ir radības skaitlis. Jo sešās dienās Dievs radīja pasauli, sestajā dienā Dievs radīja cilvēku, sešinieks ir radības skaitlis, cilvēku skaitlis. Cilvēks var būt grēcīgs, ļauns, vājš un tamlīdzīgi. Skaitlis 666, trīs sešinieki kopā, ir visa cilvēciskā, grēcīgā, vājā, deformētā, ļaunā iemiesojums. Tāpēc tas ir sātana skaitlis, tas ir antikrista skaitlis, tas ir visa ļaunuma esences apzīmējums, simbolisks apzīmējums visam ļaunumam, kas ir. Un visu ļaunumu, kas ir šajā realitātē, to simbolizē Bībelē vai jaunajā derībā sātana tēls. Ja? Pūķis, sātans, antikrists un tā tālāk. Bet tas ir šī ļaunuma esences simbols. Ļaunuma esences simbols. Tas nav konkrēts cilvēks, tas nav konkrēts tēls, tas nav konkrēti lokalizējams kaut kāda problēma vai kaut kāda institūcija vai piedošana, kā tur, teiksim, savulaik tā retorika bija, ka pāvests ir šis antikrists un pāvests ir sātana iemiesojums un tā tālāk. Tas nav runa par to. Runa ir simboliskā nozīmē, visa ļaunuma iemiesojums. Ja? Ka tā ir tā lielā cīņa starp ļaunuma principu kā tādu un Dievu. Tas ir, ko mēģina aprakstīt jau Atklāsmes grāmata. Šīs pasaules radītājs ir gatavs stāties acis pret aci ar ļaunuma iemiesojumu, ar ļaunumu kā tādu. Un viņš dara visu, lai uzvarētu mīlestību, lai ļaunums izjuktu, lai tas ļaunums, kuram ir tendence veidot struktūras un akumulēties un veidot visādas tur tīklus un vēl kaut ko, Dievs grib, lai tas ļaunums izšķīst, lai viņš izzūd, ja? Lai uzvar mīlestību. Tas ir stāsts, ko stāsta Atklāsmes grāmata. Mans iemīļotais piemērs ir, ko es vienmēr šādā kontekstā stāstu, ir piemērs ar korupciju. Mēs visi zinām, kas ir korupcija. Vai ne? Esam dzirdējuši. Zinām pēc būtības. Bet mēs nevaram pateikt, reku aizgāja korupcija. Ķeriet viņu ciet, sitiet nost. Ja? Un vienlaikus mēs cīnāmies ar korupciju. Mums pat ir korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas. Mēs algojam cilvēkus, lai viņi cīnās ar korupciju. Un ja pēc 1000 gadiem pasaule vēl eksistēs un cilvēki būs, un cilvēki lasīs dokumentus par Latviju, viņi domās, nu korupcija gan bija baigais zvērs kaut kāds viņiem tur. Ja? Tur viņi ilgi cīnījās. Ja? Tas bija tik veikls zvērs, kad nevarēja viņu nomedīt. Ja? Bet korupcija ir vienkārši vārds, kas apzīmē visas tās ļoti konkrētās, piezemētās izpausmes varas un subordinācijas attiecībām, kas tiek ļaunprātīgi izmantotas, bet mēs nevaram aprakstīt katru atsevišķo gadījumu, katru atsevišķo epizodu mēs sakam korupcija. Ja? Un tas pats Jāņa Atklāsmes grāmatā, sātans, antikrists, 666, tas ir tas simbols.